Un kad noriet saule zemāk par zemes dzīlēm, es spēju tik ievilkt pēdējo elpu. Tik viena doma paspēja izskriet caur katru manu šūnu, kā ātrākā zibensbulta, līdz esmu tumsā, pašā apakšā. Vai spēšu atrast gaismu atpakaļ, vai spēšu piecelties, kad kājas būs asaru gruvišos, vai spēšu ticēt un mīlēt vēl kādu reizi. Vai tiešām šeit jābūt man tik kailai, tik caurredzamai, un kādēļ man salst? Kādēļ augstums ir pārņēmis visu manu būtību un sastindzis ir it viss? Sirdspuksti, kuri vēl nesen auļoja kā simtiem zirgu ar simtiem pātagu sitienu, nu sāk pierimt. Viss paliek kluss un rāms. Tik pēdējā asara vēl pār vaigu ritēt steidz. Šīs maskas ir jāizbeidz. Ko baidies pazaudēt? Pie kā tu turies? Un kam no sirds tici tu? Pat tad, kad zaudēts un sabrucis it viss. Vai spēšu sev godīgi atbildēt un atzīties, ka grēcīgs esmu bijis es, cilvēku bērns, Dieva bērns. Dieva bērns skan ausīs man, stindzinošajā augstumā un klusumā. Kādēļ Dieva bērnam tā sāp? Tādēļ, ka netici un šaubu sēklu savā sirdī sēj. Tādēļ, ka kārdinājumiem ļaujies tu. Un patiesā un no sava patiesā ceļa esi novērsies tu. Asaru jūrā ceļi slīkst, pieri piekļauta, tiem cieši klāt. Kā es varēju nodot tevi? Kā es varēju neredzēt, nejust un pazust tumsas valgos? Tu nepazudi. Tu esi tepat. Tas viss tādēļ, lai tuvāk man būtu. Jo tā ir tava vienīgā, patiesā vēlme, mīļo cilvēku bērnu. Un notraus asaras, kuras pār taviem vaigiem rīt. Pacel acis un piedod sev, jo es nekad neesmu to jautājis. Es tev esmu jau piedevis. Atgriezies tur, kur tu vienmēr esi gaidīts, jo tu esi Dieva bērns.